kaut kāds nenokurienes parādās tas dzinums. Varbūt pat tā ir labi, ka tā notika, ja tā var vispār teikt. Nezinu, kādam varbūt tas šķiet traki, kādam nē, bet man tas liekas normāli nekas jau tāds super dišķis notikums. Man šobrīd tas vairs tā neliekās. Varbūt septembrī man likās, prāts, ko es tagad darīšu, ja? Bet tagad jau viss dzīve rit uz priekšu un es kaut kādā veidā integrējies savā jaunajā ritmā. Pirms aptuveni 10 gadiem Elvija Misāne vārds pirmo reizi izskanēja nākotnes cerības kontekstā, tālēkšanā un trīsvoļulēkšanā. Elvijas soli pa solim attaisnojusi sevi liktās cerības, ielaužoties starp Eiropas labākajiem lēcējiem. Tomēr pēdējās sezonās rezultāts nebija tāds, kā vēlētos. Nekvalificēšanās pasaules čempionātam Dohā bija kā pēdējais piliens. Gada beigās zaudēts finansējums un vieta Latvijas olimpiskajā vienībā. Pēdējo gadu Latvijas vienam no labākajiem vieglētiem nācās pieņemt lēmumu, ko darīt tālāk. Es strādāju poligrāfijā. Es nemanāju zināms, kas ir poligrāfija. Tur no A līdz Z, tur ir darbs ar klientiem, ražošanā, bišķiņ vēl kaut kur, ne, tur maketēšana un tā tālāk. Darba laiks ir no 9 līdz 6. Citreiz varbūt ir ilgāk, tad es nāku uz treniņu. Vai arī citreiz ap 7 treniņu. Kā kur diena sanāk, bet katru dienu eju, izņemot brīvdienas. Brīvdienās kaut ko viegli tādu. Vairāk atpūšos nekā, agrāk varbūt. Tā atpūta tā vairāk kaut kā novērtē tādu, jo tas darbs tomēr arī mentāli mazliet paņem no tevis. Ja mēs runājam par tādu olimpisko un profesionālo, jā, protams, tas tā ir tagad vai nekad. Tas ir tiec uz olimpiskajām spēlēm baigi forši. Viss super, stāsts izdevies. Netiec, jā, viss labi, pa lielam. Protams, ka es turpināšu sportot un darboties sporta jomā un tā tālāk, bet šobrīd uzsvars uz to tiek likts, jā. Par vienu no augstvērtīgākajiem periodiem Elvi karjerā noteikti jāuzskata 2016. Gadu. Eiropas čempionātā izdevās izcīnīt 9. Vietu. Pavisam tuvas bija Rio olimpiskās spēles, kuras palika 8 cm attālumā. Turklāt togad Elvijs laboja 33 gadus veco Latvijas rekordu tālēkšanā, sasniedzot 8 metrus un 8 cm. Rezultāti gāja uz augšu. Tomēr tad sākās karusels Elvija dzīvē, ar kuru viņš netika galā. Es aizbraucu uz Ameriku. Viss forši skaisti. Tagad nereāls sākās runas par to, ka to tagad būs. Visi tur runā. Riktīgs prešers. Mentāli vienkārši snaps. Tu vairs neko nevar izdarīt. Pa lielam. Tāpēc, kad es skatos apakaļ, tad es to nekādīgi vienkārši sev nevarēju atzīt. Es vienkārši nevarētu tad padzīvot normāli. Tas ir normāli. Ego neļaut. Jā, vienkārši tā. Bet tagad es zinu, ka tas tā bija. Mentāli vienkārši tas prešers. To jāstrādā un visiem sportistiem, domāju, tas tā ir. Vienkārši, kurš to iztur, kurš nē. Tas nav tā, ka tur ir baigi tur jātrenējās tam. Tas nevar tā, ka tu tagad paņemsi viņam pateikšu, lai viņš nav. Tur ir, ar to ir jāstrādā. Bet tas ir tas, ar ko tev iekšēji nācās cīnīties, ja? Jā. Protams, tur no visām pusēm visu laiku ir tāds prešers. Bet tā atkal redzi mani vaini, jo es, tas prešers, ko saku, tas nav veltīts, jo es jau ar viņu netiku galā. Nav jau svarīgi, vienmēr jau viņš būs. No visām pusēm viņš tiks sūtīts, bet tev pašam jāmāk ar to tikt galā. Un es netiku galā, tātad es esmu vainīgs. Ja man ir tāds uzskats, ka es esmu pats vainīgs un tikai es sev varu palīdzēt, tad kā man var cits cilvēks palīdzēt pa lielam? Tas ir tā, ka tāda palīdzības nepieņemšana. Man, ja arī tu centīsies man palīdzēt, tu nebūsi spējīgs. Varbūt tas arī mans klupšanas akmens. Ka man vienkārši es nelaižu cilvēkiem sev palīdzēt. Redz kā? Sāc risināt uz vietas intervijā jautājumus. Bet nē, iespējams. Jā, es esmu ļoti tāds spītīgs, to es apzinos. Tas, man tas tā ir, jā. Tas varētu arī būt mans tāds klupšanas akmens. Šobrīd Elvijs ziemas sezonā trenēsies un atsevišķos startos mēģinās iegūt sacensību praksi. Pamatā treniņi notiek individuāli, vien epizodiski pieslēdzoties pie savas treneres Mārītes Lūsas. Vieglatlētikas apcirkņos par Elvija progresa vienu no klupšanas akmeņiem min ilgo turēšanos pie līdšanējās treneres. Elvijs nepiekrīt šādam apgalvojumam, īpaši jau šajā karjeras posmā. Būt man 20 gadi,
ar šito domāšanu, jā, es dzītos un ietu meklēt, skatītos, vai ne, bet man 30 gadi, man nav laiks tam tagad iet skraidīt apkārt tur pa treneriem. Pirmkārt jau tāpēc, ka man pašam ir milzīga bagāža ar zināšanām, ko es šobrīd arī sev pielietoju un darbojos. Un es savācu tādu informāciju priekš sevis, es sev zinu ļoti labi. Protams, man vajag mazliet, lai man no malas paskatās attiecīgos momentos, kur es arī mēs ar Mārīti sastrādājamies šobrīd tādā ziņā. Bet nav vairs tas vecums, lai es tagad ietu skraidītu kā maz balerīnu pa kaut kādām citām valstīm un meklēt kaut kāds treneris, kas man tai palīdzētu. Tagad, ko agrāk nenācās darīt, treniņi un atpūti jāpakārto darbam. Augstvērtīgu rezultātu šobrīd negaida un Tokijas olimpiskos spēļu normatīvu 17 metrus un 14 centimetrus cer sasniegt pavasarī vai vasaras sākumā. Sadošanā, ka es teicu to iepriekš, bet tā iekšēja miera. Tad, kad es būšu izdarījis to, ko es sev prātā un dvēselē izdomājis, kad man tas viss būs, nu, vienalga, tas nav būtiski, tur, tas varbūt nav materiāls lietas vai vēl kaut kāda. Tāds iekšējs miers, jā. Par tādiem, ka tev ar sevi ir tāds apmierinājums un iekšējs miers. To es sev novēlēju, es to sasniedzu. Tad arī viss izdosies. Tas ir ļoti svarīgi.